Labvakar visiem! Gan tiem, kas jau zina, kas ir palmings, gan tiem, kas vēl nezina, kas šokar pirmo reizi, ko tādu mēģinās. Man prieks, ka jūs visi esat šeit. Jā, tātad mazliet par palmingu. Palmings tātad ir ļoti laba atslābināšanās tehnika, kuras laikā mēs atslābinam gan acu muskuļus, gan pašas acis. Un mēs to varam veikt tieši tā, kā mēs šokar to darīsim, ar mazu meditāciju, kurā mēs dosimies ceļojumā. Bet pirms paša palminga mēs varētu atslābināt arī kaklu, plecus, arī izdarot pāris vingrinājumus. Mūsu kakls ir tā vieta, kas mums ikdienā saspringst visvairāk. Tad, kad mēs sevišķi skatāmies tieši tāpat kā tagad es datorā, tad mēs it kā, sevišķi, ja kaut kas ir tāds ļoti nopietns jādara, tad kakls ir tas, kas saspringst, un acis arī attiecīgi, un mēs aizmirstam pilnīgi visu par sevi, ka mums ir jāmirkšķina, ka mums ir jāatslābinās. Lai atslābinātu kaklu un plecus, mums palīdz dažādi vingrinājumi, protams, arī masāžas, kuras ir ļoti ieteicamas. Kā mēs to šodien darīsim? Šos vingrinājumus jūs varat izpildīt arī ikdienā, tad, kad, piemēram, jūs esat darbā, arī lai atslābinātu gan acis, gan kaklu un pabūtu kopā ar sevi, ne tikai ar savu darbu un savu datoru. Lūk, pirmais vingrinājums, mēs rakstīsim vēstuli ar degunu. Tātad to jūs varat darīt, jūs varat, protams, ar degunu rakstīt lielus burtus, bet varat rakstīt arī maziņus, piemēram, ja jums ir kāda ielgusi sanāksme un jums gribās atslābināties, it kā informāciju jūs varat uztvert, bet tajā pašā laikā arī atslābināt savu kaklu. Tātad mēs varam uzrakstīt, piemēram, es redzu pavisam skaidri ar degunu. Piemēram, velkot burtu, S burtu, R burtu, un tajā pašā laikā sajūtam, kā mums atslābinās pleci. Jūs varat turpināt, es runāšu, jūs varat sajust, kā atslābinās pleci, kā viss kakls atslābinās, un galvas kausa aizmugurējā daļa pamatnīte. Varam arī pasmaidīt. Rakstot, es redzu pilnīgi skaidri. Šo var darīt arī autobusu pieturā stāvot. Tāds ļoti vienkāršs veids, kā atslābināt visu kaklu, plecus, galvu. Un līdz ar to, tad, kad mēs atslābinam galvu, plecus un kaklu, mums vairāk pieplūst skābeklis kopā ar asinīm. Un skābeklis ir ļoti svarīgs mūsu acīm, jo pateicoties skābeklim, kas pieplūst tīklenai acīs, mēs varam redzēt labāk, krāšņāk, krāsaināk. Jūs varat izdomāt, ko vēl jūs gribat sev šodien uzrakstīt ar degunu. Varbūt to, ka ir bijusi brīnišķīga diena. Kādreiz bija mašīnās tādi sunīši, kuriem galva tā kustējās pie kustībām. Aptuveni tādai kustībai būtu jābūt tādai vieglai, atbrīvotai, pavisam vieglai. Un tie, kas vēl nepabeidza, grib pabeigt kādu teikumu, kuru rakstīt ar degunu, var pabeigt, bet pārējos es aicinu pievienoties nākamajam vingrinājumam, un, lai šo vingrinājumu mēs taisītu, mums ir jāatrod punkts kaut kur sev priekšā. Jūs varat arī pagriezties sāņus, lai nebūtu jāskatās datorā, nav obligāti skatīties uz mani, un jūs varat paskatīties, atrast kādu punktu, kurā jūs varat skatīties tieši gandrīz sev pretī, mazliet varbūt zemāk par acu augstumu. Un nofiksējiet šo punktu, un skatoties šajā punktā,
Viegli pagrieziet galvu pa kreisi, tad atpakaļ uz punktu un pa labi. Nesasniedzot galējo robežu, lai ir viegli acīm. Tāda viegla kustība pa kreisi un pa labi. Jūs varat pievienot arī šai kustībai elpu, piemēram, pa kreisi ieelpot, un pa labi griežot, izelpot. Sanāk tāda mazliet lēnāka jau kustība, bet acis skatās vēl joprojām tajā vienā punktā. Šeit mēs gan atslābinam kaklu, to kustinot, gan arī mazliet pievēršam uzmanību acīm, acu muskulīšiem, acu kustīgumam. Un tajā pašā laikā arī iecentrējam savu skatienu šajā vienā punktā. Un šo arī mēs varam, piemēram, sēžot pie datora, darbā vai mājās, uzlikt sev atgādinājumu ik pa 20 minūtēm, paskatīties tālumā vai arī uztaisīt šo te vingrinājumu, lai atslābinātu gan acis, gan kaklu. Un tad, kad mēs esam šo vingrinājumu, viņš jau mums ir apnicis, mēs varam tajā pašā punktā skatoties celt uz augšu un uz leju galvu laist, bet arī nesasniedzot galējo robežu, lai ir viegli un patīkami gan kaklam, gan acīm, skatāmies punktā un uz augšu un uz leju. Kustinam galvu. Brīva kustība. Pilnīgi atslābinamies. Varam atkal pievienot elpu, ieelpā uz augšu, izelpā uz leju. Un pievēršam uzmanību visam, kas notiek mūsu augumā, uz kuru virzienu mūsu acīm patīk labāk, kurā virzienā acīm tik ļoti nepatīk varbūt. Sajūtam savu augumu arī, zin. Tātad skatāmies tajā vienā punktā un tikai kustinam galvu uz augšu, uz leju. Un nākamais, mēs varam samainīt citā punktā skatīties, varbūt šis jau apnika. Mēs taisam tādu tā kā bezgalības zīmi, bet skatāmies vienā punktā. Tieši tāpat kā tas sunīts tajā mašīnā, bet mazliet koordinētāk, bet arī ar atslābinātu kaklu, atslābinātiem pleciem, skatiens vienā punktā, un mēs mierīgi grozam galvu. Tā it kā gribētu savienot abas divas puses kopā. Vieglas kustības, mierīga elpa. Ir bijusi skaista diena, un mēs noteikti esam pelnījuši, lai atslābinātos un atslābinātu savas acis. Un, kad esam, mēs varam apstāties un uz otru pusi. Atceraties, uz kuru pusi taisījāt pirmo bezgalības zīmi? Tagad pretējā virzienā. Varbūt arī jūs varat pamanīt, kurā virzienā jums patīk labāk. Varbūt acis jūtās labāk vai kakls jūtās labāk. Pievērsiet uzmanību pilnīgi visam.
Un lēnām stāsimies. Samirkšķināsim acis. Tā, nevis samirkšķināsim, bet mazliet, kas aizvērsim acis 6 reizes tā stiprāk nekā parasti. 2, 3, 4, 5 un 6. Un viegli pamirkšķinam 12 reizes. Tā viegli kā tauriņa spārni. Un paskatāmies apkārt, varbūt mēs redzam labāk. Interesanti, kā jums ir. Vai jūs redzat labāk vai nē? Nu, lūk, un tātad par palmingu. Es ticu, ka jūs esat jau atraduši to īsto vietu, kurā jūs veiksiet šo palmingu. Ja jūs to darīsiet sēdus, jums noteikti jau ir spilvens, uz kura uzlikt rokas, tātad elkoņus atbalstīt, lai varētu salikt plaukstus ar plaukstu centriem uz acīm, tā, lai pirksti sakrustojās uz pieres. Sajūtam savas kājas, ja mēs sēžam, sajūtam savas pēdas, kā tās stabili stāv uz grīdas. Un ja mums ir jāpieliecās, ieliecamies iegurnī, nevis saliecam galvu un kaklu, jo šeit būtu jābūt vienam veselam. Galvaskauss ar kaklu un galvu ir vienā līnijā, tad, kad mēs esam uzlikuši rokas uz acīm. Tāpēc tas spilvens vajadzīgs, ja? Tad, kad esam iekārtojušies pavisam ērti, mēs varam ieelpot un izelpot. Sajust savu augumu, atslābināties. Varbūt, ka mēs vēlamies kaut kā pakustēties, izkustināt savu augumu, lai vēl vairāk to atslābinātu, sajūtam savu augumu. Tātad sajūtam savas pēdas, iezemējam tās. Lai tās stabili ir uz grīdas. Un mugurkauls ir vienā līnijā. Ieelpojam un izelpojam. Un vēlreiz ieelpojam jaunu enerģiju un izelpā pilnībā atslābinamies. Un kad esam sajutušies, atslābinājušies, saberzējam plaukstas tā, lai plaukstu centri paliek pavisam silti. Dažkārt pat var sajust, ka viņi smaržo savādāk. Un uzliksim plaukstus ar plaukstu centriem uz acīm, tā, lai zem plaukstām var acis brīvi pamirkšķināt. Un vienas plaukstas pirksti ir krusteniski pārlikt pār otras plaukstas pirkstiem uz pieres. Tā, lai caur plaukstām neiespīd gaisma. Un pamirkšķināsim, lai pārliecinātos, ka acis nav nospiestas. Un aizvērsim tās. Sajūtam, kā atslābinās acis. Atslābinās arī uzacis. Vaigu kauli. Piere. Viss galvaskauss. Kakls, pleci, rokas. Ir ērti un labi, nekas netraucē. Mēs ieelpojam vēlreiz jaunu enerģiju un izelpā atslābināmies. Un šodien mēs esam ieradušies pie jūras.
Jau verot vaļā automašīnas durvis, var sajust mazliet sāļo jūras gaisu. Tas ir piepildīts ar maziem sāļiem ūdens pilieniņiem. Un tu labpatikā ieelpo šo gaisu, jo zini, ka tas tev ir veselīgs. Tas satur ionizētās daļiņas, kas stiprina tavu imūnsistēmu. Tu sāc iet pa taku, kas tevi ieved Priežu mežā. Taka ir skujām piebirusi, un tu skaidri redzi šo skaisto, smaržīgo skuju paklāju. Jā, tas arī smaržo, jo saule spiežoties cauri Priežu zariem ir šīs skujas sasildījusi, un tās siltumā gaisu piepilda ar ēteriskajām eļļām, kas ieelpotas attīra tavu degunu, bronhus un plaušas. Te piejūras mežā var tapt vesels, un nemanot tavā sejā parādas smaids. Taka ved tevi gan kalnā, gan lejā, gar tādām resnām priedēm, kas te bija jau pirms tevis, tās garas stiepjās debesīs. Bet ir arī tādas, kas izliekušās dažādos līkumos ar platiem zariem visapkārt, un ir arī pa kādai mazai priedītei. Un skat, vēl kāds mazs pīlādzēns mēģina mēroties ar garajām priedēm to augumā. Nes ko pašas priedes par šo niekalbi domā, noraugoties no augšas, vai gan varbūt tās pavisam par to nedomā. Tām ir augstāki mērķi. Takai abās pusēs ir zaļas sūnu kupenes un melleņu mētras, un tu pamani, ka, ir vēl pāris mellenes kādos zariņos saglabājušās. Nē, gailenes gan neredz, vismaz uz šīs takas. Un ejot tālāk, tu nonāc pie smilšainām kāpām. Ja mežā vēju pavisam nemaz nejuta, tad te jau to var sajust. Un tas ir tik maigs, ka apņem tavu seju un rokas, kā maigs zīda lakats. Tev pat sagribas ar to paspēlēties un padejot. Tu noauji basas kājas un ieliec savas pēdas smiltīs. Sajūtot to siltumu un maigumu, tu pavisam noteikti jūti, kā caur tavām pēdām no zemes tiecās siltums un mīļums. Tu esi drošībā, zeme tevi mīļi tur. Tā tevi atbalsta. Gan šajā mirklī, gan visos tavos iesākumos. Tā vienmēr ir bijusi zem tavām kājām, un ir arī šobrīd. Tu sajūti, kā tavs augums piepildās ar zemes spēku. Šie mazie kristāliskie smilšu graudi, kurus tu jūti zem savām pēdām, jūras nogludināti saules pielieti, zem tavu pēdu spiediena sūtas tev savu kristālisko mirdzumu, un tavas acis top pavisam skaidras, un prāts pavisam tīrs. Kāda neaprakstāma dāvana tā ir būt pie jūras, kad saule silda. Un tu paskaties tālumā, tā pavisam brīvi, palaid skatu apkārt, gandrīz neviena nav. Ir tikai pāris gājēji tālumā. Tu tuvojies jūrai, un smiltīs ir iemītas citu jūras apmeklētāju pēdas. Var saskatīt, kā gājuši vecāki ar bērneļiem, kāds ir pastaigājies ar savu suni, un tu pavisam skaidri pamani, kurā vietā saimnieks sunim bija aizmetis kociņu, lai tas to noķertu. Un kāda balerīna ir smiltīs uzzīmējis perfektu apli. Būtu bijis tik skaisti redzēt, kā viņa to dara.
Un te simtiem tūkstošiem balti rozīgu gliemežvāku piemētāts, ko jūra ir izskalojusi. Uzkāpjot, tie nokrakšķ un saplīs simtiem mazās lauskās, lai jūras noslīpēti vēlāk kļūtu par mirdzošiem smilšu graudiem. Un tad visas pēdas pazūd. Te viļņi ir noglāstījuši zemes krastu, tā satiekoties diviem elementiem. Jā, pie jūras satiekas visi elementi, gan zeme, ūdens, uguns kā saule, vējš, kā gaiss un mīlestība, kas katrā cilvēka sirsniņā un visapkārt gaisā virmo. Tu ieelpo šo gaisu, tā piepildot sevi ar šo visu 5 elementu enerģiju. Tu piepildi sevi ar mīlestību, un tavā augumā ieplūst skābeklis, kas izplūst pa visu tavu augumu. Un tu sajūti, kā tevī iedegas pateicība par to, ka esi šodien šeit. Tālumā tu redzi putnus, lidināmies uz zilo debesu fona. Tās ir kaijas, kas ik pa laikam nolaižas, lai pašūpotos jūras viļņos. Jūras viļņi saulē mirdz, tie ir ietērpušies sudrabā. Viens aiz otru tie nāk un iet, un pie krasta mazliet uzputo. Tu skaties un ieraugi kādu viļņu sākumu un izseko tam līdz pat tavām kājām. Ar pirkstu galiem sajūti, ka ūdens ir vēsāks, bet pavisam patīkams. Tu iebrien mazliet dziļāk, un tā ar ūdeni līdz potītēm tu sāc iet pa labi gar krastu. Tālumā tu redzi kādu, kas pieliecies kaut ko meklē akmentiņos krastā, varbūt kādu laimes akmentiņu, ko vēlāk kādam uzdāvināt, vai iekarināt aukliņā un nēsāt ap roku vai ap kaklu. Tev garām paskrien 2 skrējēji, tu ar skatu seko tiem, kā tie attālinās no tevis savos košajos tērpos, kedām zibot, un tu tā padomā, ka vislabāk taču ir ar basām kājām. Tu paveries debesīs un ieraugi mākoņus, kas tādi vientuļi, pāris vien peld tev virs galvas. No tiem jau lietu nevar gaidīt, un šodien tas ir labi, jo gribas baudīt sauli un silto dienu. Viens no tiem aiziet priekšā saulei, un tagad tas mirdz. No tā uz visām pusēm tiecās saules stari. Tas droši vien varētu lielīties, ka pats ir saule. Tā skatoties uz augšu un tālumā, tu sajūti, ka zem kāju pēdām vairs nav smiltis, bet gan akmentiņi. Un tu tos arī ieraugi, tādi krāsaini, jūras nogludināti, apmīļoti, daži izskatās kā dzintara gabaliņi. Tu pieliecies un paņem vienu rokās. Nē, tas nav dzintars, tāds skaisti dzeltens. Un tad tu ieraugi vēl vienu. Tas gan varētu būt dzintars, tu pieliecies un paņem to rokās, tāds pavisam maziņš. Tu nopēti to, tā visus stūrīšus, un šķiet, ka ir. Vai tā varētu būt, ka tas ir dzintars? Un tad tu saproti, ka meitene, kura pieliekusies, ko meklēja, droši vien meklēja dzintarus. Tu ieliec atradumu kabatā. Tagad tev ir pilnīga skaidrība, ka tas ir dzintars. Tā pastaigājoties, tu redzi, ka saule ir gandrīz iekritusi jūrā. Tā veido sarkanīgi mirguļojošu taku no Liedega līdz pat apvārsnim. Bet tev ir laiks doties mājās.
Un tu mazliet pakavējies ar acīm pie šī skaistuma, cēlies kājās un dodies atpakaļ uz mašīnu, lai dotos mājup. Priežu mežs vairs nav tik saules pieliets kā tad, kad tu te ieradies. Taču visu var ļoti labi pamanīt. Tu ieelpo gaisu, kas ir dzidrāks, mazliet vēsāks, kā tas bija tad, kad tu te ieradies. Un lēnām pa to pašu taku, pa kuru atnāci, tu nonāc pie ceļa, uz kur stāv tavs auto. Un tavs šodienas ceļojums uz jūru ir noslēdzies. Bet tu jūti savā kabatā mazo dāvanu, kuru paņemsi līdzi kā atgādinājumu par šo skaisto dienu pie jūras. Tu ieelpo un izelpo. Lēnām sajūti sevi, atkal esot šeit, un noņem rokas no acīm, bet acis paliek vēl ciet. Un lēnām mirkšķinot acis, tās atver vaļā.